totāla nevērība pret cilvēka dzīvību un pastāvīgs terors. Tā Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis raksturo Krievijas pēdējo dienu uzbrukumus Ukrainas pilsētām un apdzīvotajām vietām. Uzbrukumi notikuši arī aizdītajā diennaktī. Atgādināsim, ka maijā Krievija sāka ofensīvu Harkivas apgabalā, mēģinot pāraut Ukrainas aizsardzības līnijas, bet Ukraiņa cenšas noturēt pozīcijas. Uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas militārais eksperts Saeimas ārpus frakcija deputāts Igors Rajevs. Labrīt. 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 Sakiet, lūdzu, kā jūs pat labāk vērtētu situāciju, jo frontē mēs redzam un arī paši, protams, arī ziņojam par to, ka turpinās intensīvas kaujas un tomēr vai Ukrainas aizsardzība, nu jūs vērtējumā iztur šo pozīciju? Pagaidām jā, bet viss ir atkarīgs no tā, par kuru frontes daļu mēs runājam, jo patiesībā vispozitīvākā situācija, cik tas nebūtu groteski, tā ir Harkivā, jo tur, būsim godīgi, Ukrainas puse visu laiku runāja par to iespējamu uzbrukumu Harkivai, bet viņi to nogulēja pārsteidzošā kārtībā, un tas arī ļāva Krievijas armijai iet iekšā un diezgan strauji pavirzīties uz priekšu pirmajā nedēļā. Bet tad arī pārsteidzošā kārtā Ukraiņiem izdevās pārsviest uz to virzienu ļoti daudz spēku. Un kā rezultāts, protams, ka Krievijas uzbrukums tur ir apstājies. Tur patiesībā var pat teikt, ka šobrīd iniciatīva pieder Ukrainas spēkiem, jo viņiem ir skaitliskais pārspēks uz vietas. Un tagad atļauja izmantot ieročus Krievijas teritorijai, vismaz Harkivas virzienā, noteikti dos Ukrainas pusē priekšroku. Par Harkivu vajag noteikti parunāt vēl atsevišķi, jo tur ir vairākas tādas, tas ir tāds atsevišķa pētījuma vērts frontes posms. Bet visos pārējos posmos, diemžēl, situācija ir sarežģīta, jo tie spēki, kuri aizgāja uz Harkivas, viņi aizgāja no kaut kurienes. Un lielākā daļa no tiem ir tās ir brigādes, kuras noņemtas no Doņeckas un Svatava virzienā. Un attiecīgi, ja jūs noņemat spēkus un jums frontes līnijā spēku paliek mazāk, tad mēs redzam, ka Krievijas armija tur pamazītiņām lavās uz priekšu, vairākās vietās. Un tā, protams, nav laba bilde, tāpēc papildus rezerves Ukrainas armija vēl joprojām ir vajadzīgas. Jūs minējāt par to rietumu militāro palīdzību, arī atļauju tātad lietot ieročus Krievijas teritorijā. Kā jūs domājat, vai Krievijas šī ofensīva Harkivas apgabalā tik tiešām bija mēģinājums izmantot rietumu militārās palīdzības kavēšanos? Nē, patiesībā šobrīd... jāsaka tā, ka pēc manām tāda ātrā izvērtējuma ir Krievijas armija iešāva sev kājā ar to uzbrukumu, jo sākotnēji tas, kas bija plānots, tas nav uzbrukums Harkivai un tā nav Harkivas ieņemšanas operācija. Tur spēku ir tik maz, ka viņi labi būs spējīgi noturēt tās pozīcijas, kuras Krievijas armija šobrīd ir ieņēmusi. Kas arī nav garantēts viņiem, jo Ukraiņi diezgan aktīvi tur darbojās. Tā problēma ir tāda, ka mūs visu laiku baidā ar to 300 tūkstošu lielu armiju, kurā tad ir tur kaut kur ziemeļos, un ļoti daudz mēs to dzirdam arī no Ukraiņu oficiālām amatpersonām, bet mēs to armiju neredzam. Iespējams, ka patiešām tie skaitļi kaut kādi ir, bet karadarbībā viņi nepiedalās. Tas nozīmē, ka tas varētu būt no Krievijas armijas mēģinājums atvilināt Ukrainas spēkus no Doņeckas frontes un tad veikt uzbrukumu tur. Jā, tādā gadījumā tas varbūt tā arī notiek, bet tad arī Doņeckā mēs neredzam nekādu masīvu uzbrukumu. Tie visi ir sīkie, taktiskie, lokālie uzbrukumi, kuri vainagojās pussāģes ieņemšanā labākā gadījumā. Tas nav nekāda frontes pārraušana un nekāds operatīvais uzbrukums lielā dziļumā. Kāpēc Harkivai ir problēma, kļūst par problēmu Krievijai, ir vairāki aspekti. Pirmais tāpēc, ka Ukrainas armija beidzot saņēma atļauju no ASV izmantot ieročus. Un arī no citām valstīm, bet pamatām ASV. Un mēs jau redzam, ka Ukraiņi jau veiksmīgi vairākas reizes izmantojusi šo iespēju, jo arī gan Himars triecieni ir pagājušā naktī. Tas jau bija divas dienas atpakaļ, bet tikai tagad atnāca ziņa, ka trāpīja lielā munīcijas noliktavā Iskander raketes, kur atradās iznīcienēja vienu S-300 vai S-400, tagad nav skaidrs bateriju, kuru tur... īsāk sakot, situācija sāka attīstīties un virzīties uz priekšu. Ļoti cerēsim, ka tagad parādīsies beidzot Krievijas noteiktās lidmašīnas šajā virzienā, jo pagaidām
pirmajā sanāk, cik jau trīs vairāk nedēļās uzbrukuma, kas nāk, neviena krievu lidmašīna nav notriekta, kas ir nu, ārkārtīgi slikti. Jo mēs saprotam, ka tieši tās planējošās bumbas, kuras šīs lidmašīnas palaiž uz Ukraiņu pozīcijām, arī bija tas iemesls, kāpēc Krievijas armija tik veiksmīgi virzies uz priekšu. Bet tagad Krievijai parādās tā dilema, nu, Ukraiņiem parādās jaunā iespēja tad gan triekt no lidmašīnas, gan arī trāpīt mērķos iekšēnē Krievijas teritorijā. Tas ir viens. Otrs, Krievijai ir problēma ar to, ka parādās, ja agrāk mums bija tādas absolūti skaidrās sarkanās līnijas, piekams tās sarkanās līnijas, cik tas nebūtu paradoksāli, novilkām mēs rietumi, ka Krievijas teritoriju neviens nešaus. Un tagad bija skaidrs, šeit šaus, šeit nešaus. Tagad sarkanās līnijas ir izdzēstas, tagad palikusi tāda pelēkā zona. Un mēs saprotam, ka Harkivas, nu atļauja lietot ieroķus Harkivas virzienā, tā ir tikai pirmā Lakstīgala. Tūlīt tādas pašas atļaujas parādīsies arī citos virzienos. Un jau parādās no vairākām rietumu valstīm, un tas ir tas jautājums par to, kāda būs iespējamā Krievijas reakcija šādām, ja tiešām diezgan daudz plašu valstu kopums jau, teiksim, atļaušos NATO piegādātos ieroķus, NATO valstu piegādātos ieroķus izmantot uzbrukumam Krievijā, vai nav tādas bažas par to, ka var sāties daudz plašāks reģiona konflikts? Jā, tāda lieta pastāv, un, protams, mēs tagad nu, nevajag skatīties Krievu Telegram kanālus, lai nebojātu sev nervus, bet nu, viņi tur ļoti aktīvi diskutē par to, ka vajag palaist Kinžal raketes uz Londonu. Nu, viņas neaizlidos līdz Londonai, bet nu, vienalga. Ir citi ieroču sistēmas, kuras var aiz... un viņi ļoti aktīvi diskutē šīs lietas par kodolu ieroču izmantošanu. Protams, mēs saprotam, ka tā ir retorika, bet tagad mēs redzam nākošo vilni retorikas, kura ir daudz augstāka, nu, daudz bīstamāka nekā tas, kas bija pirms, nu, pirms šī notikuma. Un tad vēl viena lieta, jā, gribētu Harkivu pabeigt līdz galam. Kāpēc tā ir tagad kļūst par problēmu Krievijai? Jo Puciņs ir pateicis, viņš pateica, mēs izveidosim buffer zonu, lai aizsargātu Bielgaradu. Nu, tas, ko Krievijas armija tagad ir ieņēmusi Harkivas virzienā, nu, netuvu nav tā buffer zona, kurā Krievija ir vajadzīga. Tas nozīmē, viņiem vai nu ir jāatkāpjas, vai nu jānotur tie mazie divi plekīši pie Vavčanskas un pie Lipce virziena, vai viņiem būtiski vairāk spēkus tur ir jāiepumpē un jāiet uz priekšu uz Harkivu? Ko viņi darīs? Visdrīzāk viņi to nedarīs, jo tas ir jau tas, ko viņi izdarīja, nu, taktiski nav pareizi, un ja viņi vēl vairāk pumpēs tur spēku, nu, visdrīzāk nekas viņiem tur nesanāks. Diemžēl tas, kas varētu viņiem sanākt, viņi varētu uzbrukt kaut kur citā virzienā, tas varētu būt, un tagad apspriežās divi, viens ir ziemeļvirziens, tas ir Sumi, Sumi un iespējams arī Černīhiva. Otrs virziens, tas ir dienvidu virziens, un tas ir Arjehava Zaporožie virziens, kur arī mēs tagad redzam, ka Krievijas armija ir aktivizējusies. Bet, principā, viss tas ir priekšspēles nu, potenciālam galvenam uzbrukumam, un galvenais uzbrukums, pēc manām domām, jebkurā gadījumā būs Doņeckas virzienā. Tāpēc arī tur ir vajag visuzmanīgāk skatīties, kas notiek, un vērot, kādas spēkus Krievijas armija pārsvieš uzturieni, vai noturienes. Bet tad šis fakts, ka tiek un ka tiks izmantots NATO piegādātie ieroči uzbrukumiem Krievijā, tā šobrīd no Krievijas puses ir retorika vai būs arī kāda reāla rīcība atbildes reakcija? Šobrīd, nu, redziet, reāla rīcība, definēsim, kas ir reāla rīcība. Reālā rīcība būtu kodola trieciens par Žeržovu, kas atroda viena loģistikas bāze Polijas teritorijā, un par Konstancu, kas ir bāze, apgādes bāze Rumānija. Tā būtu reālā rīcība. Vai to Krievija darīs? Nē, Krievija to nedarīs. Kas nozīmē, viņi meklēs kaut kādus asimetriskus veidus, kādā veidā tad ietekmēt situāciju. Un šobrīd nu, noteikti līdz tādam eskalācijas līmenim tas neaiziet. Šie asimetriskie veidi paliks Ukrainā? Šie asimetriskie veidi, kā viņi mēģinās, tad paliks uz Ukrainas? Nē, viņi iedarbosies arī pret mums. Nu, mēs visu laiku redzam ļoti aktīvu informatīvo kampaņu, tā izskaitā arī pret mums. Mēs visu laiku redzam iedarbību par nu, stāstīšanu par to, kādi mūsu politiķi tiek ielikti melnajos sarakstos. Mūsu visu laiku sauc par neizdevošos valstī un tā tālāk un tam līdzīgi. Tā kā principā spiediens uz mums kopumā uz rietumiem un uz Latviju konkrēti tikai pieaugs. Vēl šo visu ņemot vērā un sasumējot kopā par Ukrainu runājot šovasar, jūsuprāt, ir gaidām Ukrainai kādi būtiski izrāvieni frontē?
Nē, diemžēl, jo vienkārši atbilde ir ar ko. Ukrainai šobrīd nav spēku, tādu spēku, lai viņi varētu kardināli mainīt situāciju frontes līnijai. F-16 parādīšanās, protams, kaut ko mainīs, bet ir jāsaprot, kādā daudzumā tās lidmašīnas atnāks un kāds būs tas plāns, kā Ukraina mēģinās viņus izmantot. Jo arī tie paziņojumi, es tā saprotu, Ukrainas pusī depresijā visu laiku iedzen. Jā, piemēram, nesen bija Beļģijas paziņojums, ka viņi iedos 30 lidmašīnas. Ļoti labi, tas ir vairāk nekā sākotnēji bija pateikts, līdz 2028. Gadam. Nu, piedodiet, līdz 2028. Gadam ir ļoti, ļoti tālu. Tās lidmašīnas ir vajadzīgas tagad, tie resursi ir vajadzīgi tagad. Lielākais nezināmais šobrīd ir tieši tā, Krievijas armija, 300 tūkstoši, tas skaits, kuru tad visi visur atskaņo. Vai tā armija patiesībā eksistē un vai viņa ir spējīga kaut ko darīt? Ir gan pozitīvas, gan negatīvas indikācijas, jo pozitīvas mēs neredzam nekur tādu spēku koncentrāciju, tik lielu spēku koncentrāciju, jo viņu palaist garam, principā nevar. Ir arī sliktas indikācijas, jo vairākas vienības, kuras agrāk bija frontes līnijā, piemēram, tāpat 4. Tanku divīzija, 2. Mehanizētā divīzija, divas desantnieku divīzijas, viņas frontes līnijās šobrīd nav. Viņas ir pārstāvētas kaut kādām ļoti, ļoti mazām vienībām. Bet mēs zinām, ka viņas ir, un viņas kaut kur iziet tagad atjaunošanas un sagatavošanas periodu. Kas nozīmē, ka agrāk vai vēlāk viņa tās atgriezīsies frontes līnijā un ne jau tādēļ, lai veikt aizsardzības operāciju.